Izmeklēšanas seriāls Agata Kristī, Erkils Puaro, sestdienās 5:30, kanālā LNT. Spilgta, emocionāla, kaislīga, straujas dabas un pretrunu pilna. Tāda Olga Dreģa ir arī 75 gadu vecumā. Es esmu pārgalvīga, jā. Es esmu riska cilvēks. Kāds ir viņas mūžīgās jaunības, dzīves prieka un vitalitātes noslēpums? Māksliniece saka, tā ir mīlestība. Atzīmējot izcilās teātru un kino aktrises Olgas Dreģes jubileju, ciklā Latvijas faili dokumentālā filma Tautas mīlētā Olga Dreģe. Šovakar 15:59 kanālā LNT. Jolantiņ, tu ģitāru spēlēt proti? Nē. Es arī neproti, bet mēs varētu kopā pamēģināt. Nē. Do. Dziedāsim kopā ar sirsnīgākajām Latvijas ģimenēm. Ar nožēlu jāatzīst, ka es kā patriots un Latvijas pilsonis vairākus gadus esmu balsojis par Nacionālo apvienību, bet nu, tas, kas tagad noteikti, tā ir ļoti liela čakarēšana no viņa puses, tas ir saistībā tieši ar šo te uzturēšanās atļauju aizliegumu, ko viņi vēlas tagad panākt. Tas ienes ļoti lielus 100 miljonus valsts budžetā nodokļu naudas, jā, attiecīgi saglabāja cilvēkiem iespēju strādāt palikt Latvijā. Vai vēlies aizmirst par ķermeņa sāpēm līdz pat 12 stundām? Tas beidzot ir iespējams ar Volteran Emulgel 12 stundu iedarbības gelu. Pateicoties inovatīvajai formulai, tas efektīvi iesūcas un ar divkāršu spēku iedarbojas uz sāpju cēloni iekaisumu. Tādējādi atvieglojot sāpes līdz pat 12 stundām. Volteran Emulgel – vienīgais pretsāpju gels ar 12 stundu iedarbību. Aizņemties no radiniekiem dažkārt ir grūtāk, kā varētu šķist. Gadījumos, kad nepieciešams aizdevums, paļaujies uz mums. Aizdevums līdz 1000 latiem ar termiņu līdz 2 gadiem. Divus LV. Ko es gribēju teikt? Izskrēju no galvas. Nu tas, nu kā viņu? Alo, paga, kāpēc es zvanīju? Virt. Tuve, pēc kā es atnācu? Kur manas brilles? Kur vispār paliek lietas? Atmiņa noveco līdz ar mums. Aktovegin atjauno atmiņu. Ritas Ozoliņas vaļasprieks ir rīkot viesības ar gardiem cienestiem, kurus viņa sarūpē veikalos Maksima. Par prieku Ritai un visiem pārējiem līdz svētdienai veikalos Maksima riekstiem un žāvētiem augļiem 30% atlaide, bet visam alum 25% atlaide. Maksima. Par visiem padomāts. Hormonālais disbalanss, samazināts libido, menopauze. Tribestan Vita. Uzlabo dzīves kvalitāti. Tribestan Vita. Dzīves prieks no jauna. Jusk par veselīgu miegu. Gultasveļas komplektiem. Atlaides no 20 līdz 50%. Aizskariem atlaides līdz pat 40%. Svecēm un svečturiem atlaides līdz 40%. Pēc arī internetā. Jusk LV. Katrs gada laiks ir skaists, neļauj slimībai to sabojāt. Febrisan novērš saaugstēšanās un gripas simptomus. Pieejams arī tablešu formā. Febrisan. Mēs esam tik dažādi. Un mēs guļam tik dažādi. Taču mūs visus vieno labs miegs, jo mēs guļam uz Dormeorolab. Izmanto oktobra piedāvājumu un iegādājoties Dormeorolab virsmatraci, saņem sildošu matraču pārklāju ar 50% atlaidi. Dormeorolab. Lai arī kur tu gulētu. Thank you.
Viesas atgriežas tavās mājās. Ar Viesas zelta paku tikai par 7,90 mēnesī tu būsi kopā ar Rīgas Dinamo katrā spēlē tiešraidē. Piesaki zvanot 8686 vai Viesas.lv. Mēs esam apkaļ. Viesas izklaide tavām prasībām. Tiekamies raidījumā Labu vakaru Latvija. Piekdienās 7:00 vakarā kanālā LNT. Santosa un Marijas mīlestība ir pārvarējusi jau neskaitāmus šķēršļus. Ihīte! Tomēr īstie pārbaudījumi viņus vēl sagaida. Vai Santosa un Marijas jūtas būs pietiekami stipras? Skatieties telenovelē Cik skaista mīlestība! Darbdienās bez 5:04 kanālā LNT. Mīļie skatītāji! Pateicoties jūsu uzticībai, TV3 un LNT jau 12 gadus ir skatītākās televīzijas Latvijā. Lielākajai daļai no jums ir līgums ar kādu no maksas televīzijas operatoriem. Un pateicoties jūsu maksājumiem, mēs varam veidot vairāk vietēju raidījumu. Nekā personīga filmas, seriālu Viņas melo labāk, dokumentālās filmas Latvijas faili. Šie līdzekļi ļauj mums turpināt jūs informēt 900 sekundēs, LNT ziņās, top 10, bez tabū, kā arī iepriecināt ar visiemīļotāko Latvijas seriālu Uguns grēks un daudziem citiem raidījumiem. Paldies par jūsu uzticību! No nākamā gada TV3 un LNT būs pieejami visās maksas televīzijas paketēs. Tādēļ aicinām tos skatītājus, kur pagaidām par televīziju nemaksā un vēlas mūs redzēt, laikus uzsākt sadarbību ar kādu no maksas TV operatoriem. Mēs redzam, jūs novērtējat Latvijā veidotus raidījumus. Jums ir svarīgi savos TV ekrānos redzēt spilgtākos Latvijas žurnālistus un iemīļotākos aktierus. Tādēļ no nākamā gada mēs par trešdaļu palielināsim Latvijā veidoto seriālu, šovu, dokumentālo filmu, ziņu un analītisko raidījumu klāstu. Mēs strādājam jums, mūsu skatītāji, un ticam, ka esam vajadzīgi Latvijai. Nākotnē mūs visus kopā gaida daudz neaizmirstamu mirkļu. Paldies jums par uzticību! Bērna istaba. Novada pie nepatiesas apsūdzības. Izšķir mīlētājus un izposta dzīves. Pēc gadiem viņa lūdz pēc piedošanas. Bet vai izpostītu dzīvi ir iespējams piedot? I will find you. Keira Naitlija romantiskajā filmā Piedošana. Šovakar 15:10 kanālā LNT. Skaistu vakaru novēlu un filmu piedāvā Tirzniecības centrs Origo. Tagad degpunktā ar diennakts sprēgākajiem notikumiem. Pēc tam dokumentālā filma Latvijas faili – tautas mīlētā Olga Dreģe. Bet vēlāk Keira Naitlija un Džeimss Makevojs filmā Piedošana.